dargie skatītāji, ir pienāks Rīgas modes nedēļas pēdējā, piektā diena. Šodien mūs sagaida īpaši daudz pārsteigumu. Arī pirmoreiz vēsturē būs bērnu modes skata. Tā kā, ejam skatīties! Как это работать вообще с детьми модных показов? Не трудно? Ну, на самом деле, детская специфика – это достаточно сложная работа, да, с детишками, но за годы работы привыкаешь, и уже, кажется, какие-то маленькие неприятности просто веселыми случаями. Добрый день! Как вам понравился сегодня показ? Нам очень понравился, очень сильные коллекции, очень приятно, что коллекции большие, полноценные, и очень интересная подача. Есть какая самая лучшая, которая понравилась коллекция сегодня? Мне кажется, что в каждой коллекции была своя изюминка. Очень понравилась музыка, очень понравилась полноценность коллекции. Что коллекции были большие, что был различный ассортимент, очень понравились принты. То есть в целом каждая коллекция замечательна по-своему. Kā patika Rīgas modes nedēļa? Lieliska, vienmēr lieliska laba sajūta šeit un tāda pozitīva atmosfēra, un tas jau vienmēr padara tādu noskaņojumu labāku. Īstenībā man ļoti patika. Nu, tā kā jau es iepriekš minēju, šī ir vieta, kur tu satiec visu modes industrijas pārstāvis, tu vēl iegūsi jaunas kontakts, viss pārējais, iedvesmojies, nu, kā citi cilvēki ir saģērbušies, tad vēl skaties visas Latvijas zīmola, ārzemes zīmola skats. Un, jā, šis ir tas laiks, kad es iedvesmojos. Un jā, tā kā man ļoti patīk, man jau pārmāca skumjas, ka tūlīt beigsies, šī ir pēdējā diena, un jā, un visiem tāds mazliet bēdīgs noskaņojums, ja godīgi ir šodien. Ļoti pārsteidz ar ļoti labām skatēm, es pat teiktu, un viņi tā kā bija koncentrēta, principā trīs dienās, tad tāds diezgan liels maratons, es teikšu, bet es esmu diezgan apmierināta ar šo modes nedēļu. Nu, manuprāt, ļoti interesanti, jo bija diezgan daudz visādi interesanti šovi. Bija bērnu šovs, kas man ļoti patika, modes skata, jā. Tā bija tāda, kas tiešām lika smaidīt. Очень вдохновляюще, очень ярко, с разным настроением. Мне безумно понравилось, и я была рада встретить очень много своих знакомых и получить такой классный и позитивный заряд энергии. Manuprāt, šis pašamīgs bija ļoti veiksmīgs, jo ļoti daudz interesantas kolekcijas. Man arī ļoti patīk tas, ka ir trijās dienās, principā, visas tās galvenās kolekcijas, tā, ka tiešām viss var отнакт из всем, он весь сорьяб стоит три раза в день. Прекраснейший Рига Fashion Week. Видно, что мы растем. Это очень хорошо все. Es domāju, ka šoreiz mēs redzējām laikam labāko visu laiku Rīgas Fashion Week, ja? Sākot ar telpu izvietojumu, beidzot ar kolekciju kvalitāti un dizaineru atlasi. Kā tev patika Rīga Fashion Week? Rīga Fashion Week man patika ar katru gadu ar vien vairāk. Un mēs varam redzēt ar vien vairāk dažādas interesantas māra zimniekus, kuri pārstāv gan blogus, gan mēdījus, gan iepricēji interesanti, gan viesi vienkārši atbalstītājiem. Arī ļoti priecā, ka mums beidzot ir izaugusi jaunā modes cilvēku paudze, kuri neizskatās pēc naftalīna kaut kādiem lielam, bet tiešām seko lielam globālajam modes tendencijam un pat apsteidz tos. Kādai sievietēji radīt šī zīmos? Nu, man ļoti patīk sievišķīgas pieguļošas ļoti kleitas, līdz ar to visdrīzāk diezgan pašpārliecinātāji, tāpēc, ka sievietēm bieži vien, nu, pēc manām domām pietrūkst pārliecība par sevi, teiksim tā. Spontāni, nezinu pat no kurienes viņa radās, vienkārši skicēju, tad kaut kādi audumi pateica priekšā, kaut kādas lietas un vienkārši lēnā garā viņa pati izauga no nekā patiesībā. Ja citreiz ir, man ir kaut kāda ideja vienmēr un tad es cenšos viņu atrisināt visādos veidos, kas man ienāk prātā. Iespaidīgākā kolekcija? Nu, es gribētu teikt trīs, noteikti trīs kolekcijas. Tas ir Olga Skolotovs, jeb Tanti, kur Olga Skolotova bija kā galvenā dizainera, un Kaķa Kurina, un protams, Narcisa tagad. Mnie очень понравилось открытие, это презентация Крим. Мне показалось, это было очень весело, очень озорные модели девчонки и классное настроение. Man es vairāk patika gan Nolo, gan Lazy Francis. Man daudz piekritīs, ka no Zīmola Nolo bija iespaidīgākais šovs, un nevēl te arī
Viktorija dabūja kā gada labākā dizainera, un tas bija pēc tam šovs sekoja. Man liekas, ka tas bija tāds vēlreiz apstiprinājums, ka tiešām... Man ļoti patika Tantī, Lazy Francis, bērns skatas. Es vienkārši skatījos, un tas bija kaut kas amazing. Un kas man vēl patika, tikko Narcisi skata, man ļoti patika, un Šehūrins skatē kleitas kāzi. Noteikti Nolā. Nolā bija gan šovs, gan kolekcija. Man ļoti, man pašam mīļākais, jā, šogad bija šo zonu. Noteikti Narcis. Pat kā kolekcija, man visvairāk pat kā laikam Lilija Larionova no Lietuvas. Es jau redzēju arī to šovu Lietuvā pirms kāda nepilna mēneša. Un prieks bija arī redzēt to uz mūsu vietējiem modeļiem. Man liekas, ļoti labi biznesa parādīja un cerams varēs iegādāties arī Rīgā. Pasāstiet vairāk par šīs dienas kolekciju. Kolekcijas iedzimts avots ir Ņujorka, Ņujorkas ielas, grafiti un būtībā viens no grafiti, manuprāt, lielākajiem un veiksmīgākajiem talantiem – Basquiat, kurš strādāja Ņujorkā 89. Gados, sākā grafiti mākslinieks un kļuva populārs un zināms un izstādīja savus darbus vēlāk arī galerijās. Jūsu brands tiek pārdodas ļoti daudzās valstīs. Kurās ir vispopulārākais? Ļoti atkarīgs no sezonas. Mums ir bijuši sezonas, kad mūsu kolekcijas pieejamas 6 veikalos Kuveitā. Un, ja mēs zinām, cik liela ir Kuveita, tad mēs saprotam, ka viņš bija ļoti populārs tajā laikā. Tagad ir atkal tā, kad mēs pārdodamies 3 veikalos Itālijā. Atkarīgs ļoti no sezonas, no kolekcijas, no dažādas lietas sakratības. Ļoti dažādās reģionos, dažādās valstīs mēs pārdodamies. Labākais šovs? Labākais šovs bērniem. Noteikti bērniem. Es domāju, ka tas, ko bērni izdarīja, tas bija vienkārši fenomenāli. Tas bija labākais šovs. Vai noskatījāt arī kaut ko sievē? Es esmu viens no tiem, kas labāk atļauj viņai izvēlēties. Un tā kā viņa piemiedza rats, ka tas ir tas, tad es arī attiecīgi rīkojos. Для меня лучшей коллекцией на данный день является коллекция Натальи Янсены. Мне показалось, что она очень элегантная, необычное сочетание шляп и таких платьев. И да, я бы прикупила себе очень много из этой коллекции. Labākā kolekcija noteikti Tantī. Gribētu minēt tāpat Nolo, man arī ļoti patika. Ļoti laba debija bija Tantī. Nu, kā jūs teicu, arī Nolo, ne tikai šovs, bet arī kolekcija ļoti iespaidīga. Van Wolf, jā, nu, protams, es pāris varbūt neredzēju, līdz ar to es tik ļoti objektīvi nevarēju teikt, bet nu, bija labas. Nu, tāda manam stilam Nolo un Tantī, man liekas, jā. Un nu, es teiktu arī Nolo. Protams, man ļoti patika Katjas. Katjai arī bija daudz kleitas, kas man tiešām pārsteidza. Nu, protams, Katjai jau katru gadu ir ļoti nostrādāts viss un ļoti profesionāli, bet šogad tiešām man ir īpaši patika dažas kleitas. Un jā, arī Nolo. Man vislabāk patika Katja Šehūrina. Tas vēl gaida, varbūt būs vēl kaut kas labāks. Gan jau Amrala? Protams. Ļoti patika bērnu modes skate, kur bija 3 modes demonstrējumi. Tiešām bērni aizkustināja līdz asarām. Spilgtākais šovs, manuprāt, bija krīm šovs. Ļoti krāsains, košs, pavasarīgs ļoti patika. Как вам понравилась эта модная неделя? Ой, мне очень понравилось, и я очень оценила, что в этот раз она проходит в этом зале, и мне кажется, все оценили. Здесь гораздо больше вместимость, много воздуха, и очень удобно, что все проходит в одном зале, что не нужно мотаться по всему городу, как это происходит в Париже и так далее. Самая яркая коллекция? Ну, я бы выделила, наверное, 5 показов. Наверное, многие со мной согласятся. На первое место я бы поставила однозначно дебют Ольги Колотовой, известного стилиста и бывшего редактора моды журнала «Офисель Латвия». В качестве дизайнера она разработала коллекцию для латвийского довольно молодого бренда «Танти». Это их вторая коллекция. Каждый раз они приглашают нового дизайнера. Но мне кажется, что Ольга может там задержаться не на один сезон.
Все оценили архитектурные формы и такую характерность каждой модели. И, в принципе, вот когда ты смотришь на каждое, это пальто с огромным капюшоном, оверсайз, или этот комбинезон желтого цвета, ты, в общем-то, видишь создательницу. У тебя абсолютно четко читается матрица, кто это создал, что да, этот человек так одевается. И это действительно очень-очень здорово, и мне кажется, хорошо одеваться так, то есть это готовые варианты. Тебе не надо ничто ни с чем комбинировать, ты просто берешь с подиума модель и носишь ее. И точно так же я бы отметила Нола коллекцию. Тоже невероятно удачный стайлинг, и это модная тема киберпанков и легкого трэша. Вот, наверняка Вика уже рассказывала в своем интервью про девушку, возвращающуюся на утро с вечеринки. Это вот такая, отвязность, которой долго, мне кажется, не хватало на гламуренной моде. И вот Вика внесла такую легкую свободную струю на латвийском рынке. Но также, конечно, нужно отметить мероприятие Анны Лед, которое было очень камерное. Прошло у нее в бутике, но тем не менее это было не какой-то там маленький междусобойчик, это был полноценный показ. Это был показ в очень интересной форме, такой дэнс-показ. И тоже хочется отметить, что Анны Лед всегда очень интересные вот саундтреки для показов. Это то, что можно, люди потом, в общем-то, записывают, закачивают и слушают с удовольствием, потому что для нее всегда записывают очень хороший диджей Юрис Конради. Хочу также отметить саундтрек Ксении Камикадзе для Нола. То есть всегда вот наши латвийские дизайнеры держат руку на пульсе всех этих музыкальных мини. Они всегда привлекают хороших диджеев. И, в общем-то, мне кажется, от этого даже большая отдача. Когда музыка и коллекция вместе, ну это вот и есть магия моды, когда ты смотришь, ты чувствуешь, ты ощущаешь. Ну и, конечно, нужно отметить Наталью Янсена. Я считаю, что это тоже замечательная была коллекция, замечательная совершенно, что там каждый выход, и все сидели, смотрели и думали, боже, я хочу такое пальто, я хочу такое платье и так далее. Это самое замечательное, когда люди примеряют эти вещи на себя, они понимают, что я могу это носить, я хочу, да, это я, это большая удача дизайна. Так угадать. И еще бы я отметила нарцисс, конечно. Но это уже привычно, это всегда взрыв цвета, это всегда игра фактур, яркие краски. Вот мне кажется, такая была витаминная доза в этом в период, пока что еще весенний, такой легкой хандры, я витаминоза. Вот когда ты видишь этот кабальтово-синий, этот огненно-рыжий и розовый и красный, вот это вот сочетание в стиле Лакруа, этих воротников, когда один цвет перетекает в другой. Ну, невозможно не полюбить эту коллекцию, она повышает настроение априори. Kā tu izvēlējies šodienas apģērbu? Šodien izvēlējos ļoti fiksi, nācu tieši no sporta zāles un sapratu, ka vēlos apskatīties Amarales jauno kolekciju. Uzvilku kažoku un braucu šajien. Bet cik daudz laika tas aizņēma? Man tas aizņēma 15 minūtes. Kaut kas tāds. Es neskaitu laiku. Tikai tos dimantus izstāsts, ka līmenis sanāk vēl 10 reizes ilgāk? Tas ir jā, firmas noslēpums. Lielisko šovu bija fantastiski. Fināls neatkārtojums nav bijis labāks fināls Rīga Fashion Week. Kā tev vispār pasāst nedaudz vairāk par savu kolekciju? Kolekcija ir iedvesma katrai sievietei. Atkal arī šogad iedvesma būt tai krāšņākajai mūzei savam miļotajam vīram. Un kādas tev ir emocijas? Kā tev pašai patika? Ļoti patika. Man tiešām ļoti patīk, man liekas, viņa kolosāli viss izdevās. Wow, Rīgas modes nedēļa ir fantastiski noslēgusies. Paldies, ka bijāt kopā ar mani un tiksimies jau nākamajā sezonā. Atā!